Jā, viņš nāk. Viņš aizgāja uz siltumnīcu pēc garšaugiem. Perfekti. Labdien! Hei! Es laikam piemigu. Tā izskatās, jā. Ak, Dievs, es izskatos briesmīgi. Cik ilgi jūs jau te tās sēžat? Visu nakti? Jūs esat Milas māte, taisnība? Lūdzu, nesakiet Friedriham Štālam, ka esmu te. Es jau eju prom. Jūsu lietussargs. Paldies. Un jūs esat? Jā, Niklas Štāls. Vēl nebija izdevības iepazīties. Patricija Dītriha. Esmu daudz par jums dzirdējusi. Es par jums tāpat. Droši vien tikai to ļaunāko. Jā, tiesa, esmu pieļāvusi daudz kļūdu, bet es neesmu briesmone, lai arī jūsu tēvam patīk to apgalvot. Viņš nomēl mani, lai varētu atņemt manu meitu. Es parasti pats veidoju savu priekšstatu. Tādā ziņā jūs esat pārāks par Leonardu. Viņš vienmēr dejoja pēc tēva stabulas. Man jāiet uz siltumnīcu, manis pēc, jūs variet te palikt. Jūs patiesi esat jauks. Grūti noticēt, ka esat Friedriha dēls. Lasu katru rindkopu 3 reizes, bet vienalga nesaprotu, kas tur pateikts. Mazulīte ir tevi pamatīgi nomocījusi. Neko darīt. Izgulēšos kabinetā. Vēlies vēl? Paldies, man vēl ir. Jā? Niklas! Labrīt. Nevēlies pabrokastot ar mums? Paldies, ne. Es domāju, ka tev varbūt interesē, es tikko dārzā satiku Milas māti. Patiesi? Paldies, ka pateici, es laikam nolīkšu apsardzi. Vai tu mazliet nepārspīlē? Man tā sieviete šķita pavisam nekaitīga. Jā, viņa lieliski māk notēlot lauku vientiesību. Man viņa likās jauka. Tu runāji ar viņu? Piedod, vai tas ir aizliegts? Jūs nezināt, ko viņa nodarīja jūsu tēvam un brālim? Leonards man stāstīja, ka viņa iesmērē viņam savu bērnu. Ne tikai tas, viņa ir noziedzniece. Nolaupīšana, šantāža, slepkavības mēģinājums, un kāpēc viņa vēl staigā uz brīvām kājām? Jo viņai neko nevar pierādīt. Citiem vārdiem sakot, runa par to personīgo viedokli. Vai viņa pateica, ko vēlas? Kā ko? Pie Milas, saprotams. Vai tev nešķiet, ka tas ir pārāk skarbi un arī nelegāli, ka viņai aizliegts redzēt savu bērnu? Viņa atdeva man aprūpstiesības, bet tu tik un tā var atļauties satikties ar bērnu. Mīlē, tā būs vislabāk. Tieši tāpat kā man vislabākais bija doties uz Anglijas internātu, kur māma mani nevarēja apciemot veselu gadu. Kas tas tagad būs? To nevar salīdzināt. Protams, kāds ir muļķis. Lielais Friedrichs Štāls nekad nekļūdās. Vai tev nav jāiet uz virtuvi? Nē, man jāiet uz siltumnīcu. Vai tiešām tā vajadzēja? Man nav jātaisnojas dēla priekšā. Turklāt vispirms ir jātiek galā ar Patriciju. Pagaidi, man jāiet uz praksi.
Rozālija ir rīta maiņa, nevēlies pateikt čau? Nemaz vairs neesi greizsirdīga. Es cenšos. Vai tiešām es piedzīvošu šo brīnumu? It kā tu nekad nebūtu bijis greizsirdīgs. Nieki, kas tā par greizsirdīgu? Tik zemiskas jūtas man nemaz nav pazīstamas. Tu esi daudz nosvērtāks par mani. Jā, tikai tagad beidzot pamanīju. Koko Konradi? Jochen? Es jau domāju, ka man rādās. Ko tu te dari? Es te strādāju. Un tu? Es arī. Pareizāk sakot, man vēl ir pārbaudes mačs. Johens Mellers, Mihels Nīderbils. Patīkami. Mēs ar Johenu Dresdenē gājām vienā skolā. Aizmirsti Johenu. Tevis esmu Džo. Labi, es nu iešu uz praksi. Jūs esat ārsts? Kādā specialitātē? Ortopēds. Mihels ir ortopēds. Tad jūs nākat tieši laikā. Mani gaida neliels tenisa mačs. Vai jūs varētu uzmest skatu manam celim? Jā, principā nekādu problēmu. Piesakieties uz vizīti un... Nē, es iešu tūlīt līdzi. Ceru, ka pārāk neapgrūtināšu. Jā. Protams, laba doma. Lūdzu. Koko mazulīt. Tiekamies vēlāk. Čau. Dītrihas kundze ir aizliegts tuvoties viesnīcai, un jums tas ir jāievēro. Jaunākā gadījumā sperot tiesiskus soļus. Jūs vēlties, lai sauc policiju? Ar to sievieti nedrīkst cimperlēties. Ko viņa tādu nodarījusi? Tikai ilgojas pēc sava bērna, tāpat kā ikviena normāla māte. Apžēliņ, jūs arī sāksiet to pašu dziesmu. Es saprotu, ka jums ar viņu ir sava pieredze, bet vakar viņa man stāstīja, cik ļoti ilgojas pēc mīlas. Ko lai es saku? Man žēl tās sievietes. Kad ārsti man pateica, ka es ciešu no patelas chondropātija, tipiska sportistu trauma. Tas bija skarbi, īpaši, ja lielais izrāviens karjerā vēl tikai priekšā. Kad uzstādīja diagnozi? Pirms 7 gadiem. Reizēm dur kā traks, īpaši pēc spēles. Brīžiem nemanu vispār neko. Domājat, ka esmu vesels, lai piedalītos Firstenhops turnīrā? No medicīniskā viedokļa noteikti būtu labāk, ja jūs nepārslogot savu ceļu. Sāpes var kļūt hroniskas. Jā, ārsti teica to pašu. Ja turnīra laikā ceļas sāk sāpēt, tad nāciet pie manis. Jūs variet apģērbties. Manuprāt, dzīvē nekas nenotiek tāpat vien. Gan mans sapošais celis, gan darbs te Firstenhofā, un ka es atkal satiku saldo Koko. Visam ir zināms pamats. Un kāds tas varētu būt? Ko jūs, doktor? Man taču jums nav jāstāsta. Paskatieties uz to meitēnu. Viņai jau 12 gados bija ellīgi lieli... Jau zinu. Jā. Es jums izrakstīšu ziedi. Es vienā balītē centos viņu piedzirdīt, bet viņa visu laiku turējās kopā ar savu kaitinošo draudzenīti. Brūniem, sprogainiem matiem, laikam Paula vārdā. Vienalga, kas nenotika toreiz, var gadīties tagad. Vai jūs gadījumā nezināt, viņai ir kāds džeks? Zinu gadījumā. Viņai ir džeks. Es. Jūs un Koko. Izgāzos. Neņemiet ļaunā. Galu galā tas ir arī kompliments, ja citiem puišiem patīk jūsu draudzene. Ne tā? Būs jau labi. Es tikai pajokoju. Ja sieviete ir aizņemta, es viņai netuvojos. Lielais goda vārds Dok. Jūs tūlīt piezvanīsiet policijai un ziņosiet, ka Dītrihas kundze neievēro aizliegumu. Kāpēc pats nezvanāt? Vai visiem nebūtu labāk, ja jūs vienotos ar to sievieti? Jūs tagad sāksiet diskutēt ar mani? Es tikai vēlos panākt pieņemamu risinājumu. Man nepatīk, ja pretojas maniem rīkojumiem. Kā izpildirektoram man jādara tas, kas nāk par labu viesnīcai. Ja šeit ieradīsies policija, tas tikai lieki satrauks viesus. Klausieties uzmanīgi. Viesnīca pieder man. Tāpēc arī dariet to, ko es saku. Nesapratāt?
Nevajag uzreiz pacelt balsi. Kas kliedz viskaļāk, tam nav taisnība. Ko jūs vispār atļaujaties? Visu cieņu, Štālkungs. Bet es esmu Sofijas draugs, līdz ar to piederīgs jūsu ģimenei. Es uzskatu sevi par jūsu uzticības personu, ne tikai padoto. Visu cieņu, Wegener kungs, bet jūs maldāties. Jūs esat atlaists. Velns. Jūs vēl neesat pārģērbies? Tenisa mačs, pavisam aizmirsu. Nu tad veicīgāk, Henemaņa kungs. Es nevarēšu. Ne šodien. Jūs nedrīkstiet mani pievilt. Palūdziet kādam citam, doktors Nīderbils arī labi spēlē. Bet es gribu jūs, Henemani, tenis laukumā. Pēdējo reizi es tur spēlēju ar Sabrīnu. Es katru dienu eju garām viesnīcas virtuvē, Henemaņa kungs. Un katru reizi redzu, kā mans brālis dzanās savus padotos. Tas ir jāpieņem, citas izejas nav. Man bija jāsēž tajā lidmašīnā. Tā bija mana biļete. Bet liktenis bija lēmis jums palikt dzīvam. Man vajadzēja ātrāk sarunāt aizvietotāju. Tad jūsu brālis tagad būtu te, un es pie savas Sabrīnas. Pārtrauciet notikušajā, vainot sevi, Henemaņa kungs. Jūs man esat vajadzīgs, lūdzu. Nu labi. Es pagaidīšu tepat.